I still don't know what I'm doing. Trouble's coming for the free men. We shake them, shaking with the free men. So stand tall, shout out. Ir pirmais kritušais. Kaut kā jau likās, ka nebūs uzticīgs tās špiks. Bet nu, redz, ka nolūs. Nu, reku, start finish taisnes. Kā tos ritens aizripoja pa priekšu? Nu, neko, nu. Tā skrūvēs ārā no katra rata pa špikai. Liksim aizmugurē un cerams, kad sanāks un brauks tālāk. Pirmā cibela sāk parādīties. Bet nu, sīkumu ātri viesu attaisīsim, būsim apakaļ krasē. Pečkai vadiņš nokrits nost un sāk varīties. Motors! Jā, tieši tā, motors. Parādās visādi pirmie brīnumi, nu, kā pirmā gonka īsta, kamēr visu slimības atradīs. Pilnā gāzējums laika iet un uz izpūtē, tā kā ir savu benzīnas nav forši. Bīstami! Jā, tāpēc arī bija jāatbrauc malā. Bet līdz tam jau apļa laika bija labi, ne? Nu, kontrola laiks bija pirmais un pēc tam atrāvos un bija labi priekšā. Bet, nu, tāds nav mērķis, mērķis jau 6 stundas nobrāk. Izdosies, te mehāniķi apkārt vairāk nekā vajag. Labo, gandrīz vieta jābrīvē. Zin kā, jauna mašīna, bērnu slimības, bet nu nekāda. Nu jā, bet tā mašīna jau tika saskrūvēt pa skrūvītē. Katra skrūvīte ar pirkstiem. Tieši, katra skrūvīte Ivars to praktiski viens arī izdarīja. Tā kā, nu, es nezinu, kā, pa kuru laiku viņš atpūtās. Bet, nu, pie sievas viņš ļoti maz bija. Tur varētu būt ļoti savs. Tā, es biju, lai somērā pilnu, tad ielējām vēl 20, 60 būs. Vienkārši vēl aizskaišu kaut kā. Bet tad sanāk uz 6 stundām 8 litra žigulis. Nu, mēs nezinājām, cik viņš bija. Pilnīgs šoks, es patiesībā nekad arī krosā īsti nekad neesmu ko braucis. Un tad tagad bija, cik pa folklaisā kaut kad pāris reizes varbūt. Bet, nu, tad neko, nu normāli, žigulītis, forši, galvenais, ka ir pakaļs piedziņa, tad jau ir labi. Nu, nenormāli jātur stūru, paskaties, jau tūls, un tas jau ir kaut kur no tās stūras turēšanas, viss tā kā nāks. Bet es domāju, būs labi. Nē, var braukt, nav, es domāju, ka būs pusstuņa, liksies, ka baigi daudz, bet patiesībā varētu mierīgi braukt un braukt un braukt. Sajūgs pazuda, kaut kas notika. Smaga trase. Un kāpēc, domāju? Kā, nu, iespraut trešajā un brauc tikai? Nav ne pirmā, ne otrā, ne trešā, ne ceru tā vēl. Kā nav? Brā. Viss bija forša raita gāja, bet nu, tā trase virīžiem ir ļoti smaga, kad tā mašīna vienkārši nevalk. Kaut kur iebukšķējies? Nu, ne? Es iebukšķi ieli, kā tu te gaitā padēju uz āru, liku otrajā uz priekšu. Un... Viņš negāja, sāk dūmot. Tie, kamēr tu izkasījās, bija dūma. No sajūtas. Jo, visu laiku kaut kāds ībeles neatstāja mūsu vienaldzīgas. Ir kā ar elektriju viss kārtībā, tagad vienkārši nošķaudījās un noslēp. Viss dzirkstās, viss ir. Nu, jau šķiet, ka vairāk boksos nekā trasai pavadot laiku. Nu, gan drīzāk jau tā sanāk tagad. Jā, zemeņemās nostīm. Aizgāju. Tā, ik pēc apaļa. Esmu atklāt. Man ir jāsniedz intervija vīrī. Automāta vajadzēja. Kā pirms līkuma izslēdz aizdēt? Nē, nu. Tam ieslēdz apakaļ un bojas. Viss lainži novērts, kas bija. Nu, pat varu sākt kustēties. Komandas uzdevums sadzīt visus? Nu, sadzīt vajadzētu sadzīt. Štempiņš tu tāds ir zīt. Jātur tāpat lēnām. Jātur visiem līdz vai pa priežu viška. Jau nu ir 2 kg nost uz apuli, tas ir točmēji. Pēc sejas redzam. Un rokas tā ceju, ka jāliek aiz muguru šitā te ir, jo zikām, viņas vairs nestāv šitā, viņas vairs šitā stāv. Vispār vaiprāt. Bet, nu, izturības galva. Bet, nu, ir. Zini, izturības galva pat nav tiem, kas brauc. Kā tā mašīna tur, es līdz šim brīdim nesaprotu, viņai bija aizūk pirmā apliku. Redzēju, kāds pa pampakiem to pakaļējo tiltu nesaldēja. Nu, it kā cenšos ar to trešo ātrumu vairāk, lai viņš it kā nu, tomēr nespolē tik daudz. Jā. Nu, to, ka viņš tur lēkā, nu, tas būs mazākais. Galvenais, nu, neraut to tiltu. Stāsti. Nu, sajūgu kaimiņu apmainījām pret amortizatoriem, iedevām divus amortizatorus, viņu iedevām sajūgu.
Tagad mēģināsim domājam, mainīt vai nemainīt. Savu veidu problēmas, tu tagad tagad senjāju stāju spriežu, lai pasaka rezultātu. Kā, pannu nevar noņemt? Tur ne tikai pannu, tur ir tālāk, tur viss saliecas un, nu, skatīsimies. Tēs sātanā jētuj, vādala, vē vittu tavu sātanā! Tulesi ķitēn laistamā! Nojuk. Gribat, negribat, bija palīdzība no valsts, nu, jādod, un trīs sapaļa aizgāju. Nezinu. Kā sots, kā sots! Nu, jā, Vāns, un tagad tas pats pirilgi saka nolūs, un kas būs, pat nezinu. Redz, laikam materiāli. Materiāls tāds čāvisks, teiksim. Pāris pirmās apjos saprati, ka ir jāizmirst par trajektorijām, vienkārši brauc pa turiem, kur nesalauzīs mašīnu. Pilnīgi cita domāšana. Es domāju, ka otrais braucot šito gongu pišu pagatavojot, es domāju, tur ir pat lielāks izraids. Bet, ko mēs čistam? Mēs esam pirmie šobrīd līderi, žurnālisti izkabīrās, ok, sportisti. Es skatījos pulksteni un bija divi, kad es izbraucu iepriekš, jau domāju, nu labi, vēl vienu izturēs. Nu, nav jau tik traki, bet nu, neizturēju. Tad neizturēju atkal kas? Šoreiz krustiņš kardānā. No. Bet nu, man likās, ka tur vispār viss ir beigts, bet nu, nu jā, krustiņš bija tas, kas pievilda. Pusi aplu vajadzēja noturēt, paši spēki. Es iesaidos vienā līkumā. Tur arī labi, ka tur bija džipa, kas izvilka žigulī. Tāda vieta pirmā reize braucu, es nezināju, kas tur būs vienkārši. Tagad otrreiz jābūt gudrākam. Un, kāpēc tad mašīna tagad es pacēlāju? Kaut kas grabēja. Jāpārbaud, nu, viņa prevencija, nu, lai nepaliek uz ceļa. Kas, kas ir skrūvi rušina agal vairā? Protams, klemme nost, nav desniec, atslēdziņ kāram! Neko darīt, tur klemme lec nost, jā. Bet nu neko, viss jau forši, nu, man liekas, ka nav jau tas trakākais. Ir uzsraukums ir arī pa pakaļējo tiltu, ne? Jā, jā, arī redaktors ir skluvējās vaļā. Nu, skrūvīts ir skrūvīts, nu ko darīt? Pievilksim, brauksim un atkal pēc tam pievilksim vēl vienreiz un brauksim tālāk. Viss normāli, kā bija, pa, tā arī bija domāts, ka uz galam novelkam un viss pats jau redzēja, kas pirmīti jau tur atlikšā darīja. Jā, paklupāt uz Amaras to rēķinu. Pa lielam jā, vienkārši negribējās nokaut piekaru līdz galam un tad brauc ar baigo rezervu. Ir jau pieredze no iepriekšējām rezervēm, kā pareizāk saplānot, ka lai nezaudētu to, ko var zaudēt un izcelt, ko var. Ivar, tu uzvaru atnesi! Jā. Viņas arī nobraucams pats. Ir labi. Pa ziemu nav pavēl strādāts. Bez nekādām ģībām, jā? Nu, ir amortizātors, viens ir norauts no sešiem un balansiers ir nostiņas gals. Bet nu neko, sezona sākusies, ir labi. Ir labi.